Saule spīd 24 stundas. Latvijā vēl gluži nav tādā zenītā saule, protams. Un 24 stundas mūsu platumgrādos arī nevaram īsti sasniegt. Taču filmā ar šādu nosaukumu šodien nāk uzmanības zenītā. Jo, lai arī izveidota pirms vairākiem gadiem, tieši šodien filma uzsāk ceļu pie kinoskatītājiem visā Latvijā. Par ko ir šī filma? Kāpēc tai pirmizrāde tikai tagad? Un kādas šķautnes tā atklāja par latviešu dabu? To mēs pārnāsim ar režisoru Juri Poškas un ar aktieru Andri Keišu. Labrīt! Sveiki. Labrīt! Svētku rītā, ja, tā varētu tiešām teikt. Tas gara darbs ir pamatīgi nostādināts, es saprotu. Kā tas nākas, ka viņu tā nobriedināt sanāca? Tomēr es saprotu, bija jau tā kā nofinalizēts, ja, pirms kādu laiciņu. Tā bija epidemioloģiskā situācija valstī, kas neļauj viņu izlaist uz ekrāniem, jo skatītāji pati pirmkārt no sākotnēji kinoteātri bija slēgti, otrkārt arī skatītāju pulcēšanās šajā zālē tika kaut kādā veidā ignorēta no auditorijas puses. Tomēr jau bišķi agrāk tomēr. Pagājušā gadā diezgan jau sāk atdzīvoties situācija. Jūs tomēr laikam svērāt un mērījāt to precīzi trāpīt to izdevīgo brīdi, kad varbūt nav tas konteksts sabiezināts ar kinoprodukciju. No jā, pagājušajā gadā, man liekas, iznāca 12 filmas. Tas bija tāds unikāls gadījums, jo bija vienreizējais Eiropas finansējums, kas tādējādi apspoguļās tāds gadījums. Manuprāt, nākošos 10 gadus nav gaidāms mums. Un līdz ar to mēs vienkārši gadījām savu brīdi, kad izspēlēt šo kārtu. Tas tagad ir retāk un jā, kā jūs teiktu, kas tas ir par žānru? Tātad latviešu dveseles izpēte varbūt vai kā? Nē, tas ir pagadām laikam ambiciozākais geogrāfiski ziņā projekts, kas Latvijā vispār jebkad ir tapis. Un tas ir par tādu vidējo latvieti, vidējā latviešu, vidējais stāsts par vidējiem piedzīvojumiem Arktikā. Andris droši vien kā vidējais. Pats varbūt nesajūt. Štāta vidējais. Bet, jā, to vidējumu notālot vai iemiesot. Nu, tas ir diezgan nopietnas uzdevums. Tas ir brīnišķīgs tēmats, jo ļoti retas ir tās latviešu filmas, kurās runā par, kā Juri saka, par vidējo visādā veidā cilvēku. Kurš ir noticis, kurš nav nesaprasts mākslinieks vai kurš nav bērns vai es nezinu vēl kas vai sunīts, teiksim, kas ir vienkārši tāds vīrietis, kurš ir turīgs, kuram īsti nav nekādas problēmas, bet viņš saprot, ka viņam ir kaut kā jāvirzās tālāk, kaut kā jāmaina tā dzīve, kaut kas ir pats nesaprot kas, bet kaut kā tas viss ir jāveido jēgpilnāk vai kaut kā vairāk jāstieks ar sevi. Ļoti retas ir tādas filmas mums. Es mēģināju tīt atpakaļ visā te latviešu kino, ko es zinu, un es varu nosaukt tikai Ezera sonātu, kur arī ir tātad ārsts, noticis, sakarīgs vīrietis, kurš tā kā arī pēkšņi noīrē māju pie ezera un vienkārši dzīvo tur un kaut ko gaida. It kā viss ir, bet nav. Jā, it kā viss ir, bet nav. Tieši tā. Bet kas ir tie dīdītāji, tie dzinuļi šajā gadījumā? Mārtiņš, jā, pareizi bija Mārtiņš, tas jā. Galvenais varonis. Kas viņu dīda uz Ziemeļpolu? Jā? Tas ir vispār absolūti tāds ekskluzīvs māju. Nu, redzat, ir visādas receptes. Ja tev liekas, ka viss ir un kaut kas nav, tad ir milzīgi daudz visādas receptes. Vārds sakot, tu vari braukt uz Indiju, tu vari braukt uz Ziemeļpolu. Tu arī, var sakot, iet prom no ģimenes, iet prom no darba. Tur ir visādas receptes ir izdomātas un tās meditācija. Nu, šitais viss, jā. Varbūt lai es labāk pateikšu. Jā, jā. Tas ir pašā galvenā, tu vienkārši pārtaut. Nu, es šķiet, ka nacionālā īpatnība latviešiem ir avantūrista daba, kas ir izpaužās šādos te ceļ, jo šis stāsts ir ņemts no dokumentālās realitātes. Tur tieši mēs izmantojām tādu ceļotāju Harija Sīla dienas grāmatas, un viņš tieši bija tas, kas brauca uz Ziemeļpolu kopā ar grupu, kur gribēja pārspēt Guinness rekordu, arī šos elementus izmantoja. Tad jums ir prototips, vai tas ir vienkārši iedvesmas avots, un tas ir drīzāk, nav jāmeklē paralēles ar drīzāk iedvesmas avots, jo, manuprāt, Andris Keišs vispār nav saticis nekad Hari. Jā, prototips tas ir, ja es runātu, tā kā viņš, bet tā gan nav. Jā. Bet kā tad ir tam vidējam latvietim? Izdodas to sevi atrast un laimi atrast, dodoties šādā piedzīvojumā. Tas horizonts bīdās, tālāk. Daugas variants sanāk beigās. Jūs pareizi pieminējāt daugas variantu. Man šķiet, ka no aktiera vai no šī tēla veidošanas, ko varbūt aktieris pats neapzinās, tā ir atgriešanās bērnībā, ka šis sapnis braukt uz Ziemeļpolu parasti ir diezgan pasmitnieku vecumā, kas ienāk prātā, bet tā arī neīstenojās. Jo toreiz
vecāki uzlika tādus ierobežojumus, kurus pārkāpt nebija iespējams. Andri, ne, bija bet, daudz, tagad, bet tagad runājot par to, vai viņš tā kā nonāk pie atbildes vai nē, man patīk, ka filma nepiedāvā kārtējo, kā saka, to risinājumu, ko darīt. Nu, mēs nepiedāvājam vēl vienu tur opciju, kā ir Ziemeļpols vai Indija vai aiziet no darba. Tā kā mēs atstājam skatītājiem, mēs atstājam to sajūtu, ka tu neesi vientuļš, ja tev kaut kas tāds ar tevi notiek, tu neesi vientuļš, un tā ir tā galvenā sajūta filmā. Un, protams, tas viss caur humoru. Es ar citu šobrīd, redzot kadrus no filmas, nu, tas Ziemeļpols izskatās ļoti ticams. Vai varat atklāt, kur filmējāt? Mēs viņu filmējām Arktikā, Jakutijas Arktikā uz Aizsulšu jūras. Tas ir diezgan ekstrēma laikapstākļi noteikti. Jā, tas ir tuvu pie, tur, kur ir viens no tālākajiem šķiet, ka pilsētas ciematiem uz planētas, kur vēl ir cilvēku apmetis, tas vadās Tiksi. Tā bija visa bija Jakutu grupa, pilnīgi, ieskaitot arī aktieris un statists, sabrāc tā kā tukšā vietā. Un mums kaut kā ļoti paveicās ar to, ka cilvēki bija nu, attiecīgi arī profesionāli un ļoti atsaucīgi. Un tā trīs dienu laikā mēs šo te filmu uzfilmējām tur. Trīs dienu laikā? Nē, trīs dienu laikā Arktiku. Jā, nu skaidrs, ka tas vides autentiskums tajā brīdī, protams, tā gatavošanās, morālā nobriešana ceļā, mēs pieļauju, ka tas ir tepat nu, Latvijas ārējais. Iekškati visi, kas attiec, iekškati ainas, tās visas tika filmētas komfortabli stiltā Latvijas pēcpusdienā vai priekšpusdienā. Bet kā tāpēc, cik var atklāt, protams, filma būs nu, tāds skarps atgādinājums ar tādu bozi par rutinizētu cilvēku vienu vietu, vai nu, tas ir tāds happy ends vairāk, vai salauz sliktens. Es nezinu, kā Mārtiņam viss beidzās, par to jau droši vien, ka filmā skatītāji, lai paši vēro, bet nu, drusku vēl pašķetinot to garu. Salauz sliktens nav īsti mūsu žandrs, un tur laikam ar to nebūs šī negadījumā darīšana. Labi. Tas ir vienu izslēdzam uzreiz. Jā, arī traģisks stāsts tas nav, bet kā lai to raksturo, neatklājot sižetu, jo tad pazūd vispār jēga. Nu, kāda epitēta varbūt, nezinu, tad piparots, nē, tā varbūt varētu teikt, vai nav tā. Piparots, nezinu. Pacelājošs. Sālīts drīzāk. Sālīts. Jo. Sālīts. Pie tā varētu palīdzēt. Humoristiski sālīts. <Jo. laughs> nu, ko, paldies par sarunu. Es domāju, ka Andri pašam šī laikam mēs sapratu diezgan tuva lomē, ja? Kaut kur intervēt. Es esmu lasīt. Ļoti priecīgs. Es jau esmu kaut kādu trešo stundu augšā. Es šodien gaidīju ļoti ilgi un tiešām priecājos, ka Juris man ir iedevis tik lielu un tik grodu lomu. Un es ceru, ka skatītājs notvērs to, ko es jūtu šī